dzird šo te, tā ir mans sirds. Un viss, kas nāk no manis, tas nāk no sirds. Un kamēr tā neapstāsies, mēs močīsim. Mēs močīsim par to, ko daudz negrib dzirdēt vai redzēt. Jā. Aiziet. Tu esi nulle bez zināšanām un pieredzes bagāžas. Bezjēdzīgs kā zoltūds, daudz stāvu garāžas. Tint zem mans āds vienmēr atgādinās man, no kurienes esmu. Šo pilsētu neatņems man, jo ir neatņemams lietas, neaizmirstams vietas. Un cilvēki, pret kuriem man sirds būs mūžīgi ciet, laika apakaļ nepagriezt. Tāpēc esmu spiests pateikt nepateikto, jo es nevaru ciest. Spiest roku tiem, kur uzvārās uz savējiem, un bez tām lepns stāst par to visiem pārējiem. Gudas spriedalē pēc kāds trējiem. Tev par maz tēmas, tikšu klāt katram pēc līdzīgas schēmas. Te es runāju ar jums sūdbrāļi, kur nav ar mums, kuri tā nekad ar īstam pat nav bijuši ar mums, kur koku tev spieķos stums katru brīvu brīdi, un kur reiz skatās skatūs tekstu bīdi. Loģiski labi pazīst dirs, kurās es līdz. Pamēģini ielīst man, muļķi paliks īsāks pa sprīdi. Tu vari izstiepties, bet nekad nepanāks savu, ja esmu droši par šo, kā krupjie par kāršu kavu savu. Cik daudz vajag, lai tev būtu prat dažnīs purns? Pēc cik sitieniem tu atzīsies, ka esi gan dons dumšs, vai tev var iespaidot ar ielu cenzūru? A varbūt tu tik salds, ka celka smaka pa jūtām. Tas viss jau bija agrāk, un būs arī vēlāk. Vēl 2-3 vārdi sekos, teikums būs ar atbildi. Ar vienu roku pie klīns malas pieķēries, tu kārpies. Uz mirkli atslāps un uz nažiem lejā būsi bāds. Muš nometies uz ceļiem un palūdz Dievu, lai tu un tavs liktenis nav notiesāts uz mūžu. Un nerunā tik klusi, it kā mutē sūdi saspiežās no malas. Liekas, ka man azarts runāt par šām tēmām. A, ko tu man pretī pateiks, ja pat kreisie no malas tiesā? Iespējas rezultāts, miķis paliek manā pusē, kam pieder tava dzīve? Tev pašam vai tiem, kas katru dienu tev no malas gruzī un apstrādā? Viss, ko dzird no manis, es to dzīvoju un es to redzu. Es turpinu darīt, ko es daru, un es savu dzīvi neparedzu. Es pat nezinu, kas būs rīt un ko mēs darīsim aizparīt. Esmu nolēmis sev uz to un es nolādzu sev par to. Es laužu šīs iegrūzītās sabiedrības stereotips. Šits ir sitiens sejā, es nemīlu neprofesionāls kritiķis. Es nāk tev virsū kā aizkreisais, ko tu nebija gaidījis. Jo nepamatot kritiku uz manīm pārāk daudz bija raidījis. Un apdirsies nav viss šitā, ja tu vēl neesi apdirsies. Šis ir sitiens zem jostas vietas, tagad saliecies. Es to dzīvoju, nesauc man par mūziķu vai mākslinieku. Man vairs nav robežas starp draugu un starp ienaidnieku. Šits iet ārā visiem tiem, kam mēs nepatīkam. Tos mēs nemīlam, audzinam, dresējam un iegruzījam. Man nepatīk potraha, kas nevar pa savu bazaru atbildēt. Tāpēc domā pēc tam runā un sevi nepārvērtē. Ja kaut ko reiz saki, tad par to arī atbild. Un nemētājies ar vārdiem, ja atbildēt nevari.